Klau, nu parādīs mums to mašīnu, kā tur izskatās? Parādīšu. Nu, iekšā arī daudz vietas nav, man ne? Man liekas, ka ar salonu ir jāsāk, jā. Jā, sāk. Es varbūt pats iekāpšu iekšā. Klau, kur jūs liekat ķiveres pārbraucienā? Nu, parasti rallija mašīnā tur aizmugurē tāda maisiņa ir, kuros viņas karājās tīkliņos tādos. Nu, tā vieta ir tieši tik, cik viņa ir. Man vajadzēja pie mana auguma 1,75 m. Ja piever vēl durvis, tad vispār tā nav, kur elkonu likt. Nu, šitā nepabrauks. Bet pie mana 1,75 m. auguma vajadzēja bīdīt beņķi uz leju, lai ķivere nesistos pret jumta dugām. Stūrmanim labāk, viņi sēž zemāk un viņam tur it kā vieta pietiek. Tavs jautājums par ķiverēm, jātur klēpī, nav variantu. Došu Mārim pārbraucienā vienu liks starp kājām, vienu klēpī, un, jo ne aizmugurē, ne priekšā. Aizmugurē rezervas ritenis jau ir redzams, viss tur nekā vairāk nav. Jā, nu tur jau ir jau man aizmugures ir aizmugures ass, un pie tā arī ir jāpierot. Kas ir man vēl nebijis šajā automašīnā, ir pedal shift ātruma pārslēgi. Tas tā kā VRC automašīnai. Es braucu, man te nav ātruma kloķi, bet man ir pirmais, otrais, trešais, un tā bremzēju uz leju, tur ir 3, 2, 1 un tā tālāk. Sākumā nevarēju pierast, jo gribas nākt bremzēt un tā kā slēgt uz leju, vai vismaz te kaut ko to kloķīt atrast, bet nē, ir... Tagad tev tur vidū ir tikai rokas bremze. Vidū ir rokas bremze. Ar to tu kaut ko dari ar pakaļ piedziņu? Nē, pagaidām vēl neesmu izmantojis. Tur tā jaudas redzera, man liekas, ir tik liela, kā nospied gāzi un uzreiz tā aizmugura aizieti, tīpaši pa granti. Kas vēl ir sarežģīti? Starta procedūra. Sākumā te bija ļoti daudz pogu, rallycross arviņas ir, bet tev cita tā vispār sistēma. Iedarbinam mašīnu, stāvam uz starta. Sajūgs, pirmais ātrums, tad ieslēdzam antilāgu. Un to mēs pirms tam saregulējam, vai nu tur ir maza jauda, vidēja vai liela. Nu, atkarībā no seguma. Atkarībā no seguma. Tad ieslēdzam antilāgu. Tad nospiežam pilnu gāzi. Pie pilnas gāzes nospiest, tad 2 sekundes jāpatur launch control podziņa, kas ir starta procedūrai. Tad viņš ierobežo apgriezienus. Un no tā brīža, kad viņš sāk ierobežot apgriezienus, 5 sekundes viņa strādās. Tas nozīmē, ka man starta moments ir... jāiekļauj tajās 5 sekundēs. Nu nav tā, ka tu pamāsi tiesnesim, tagad es esmu gatavs, man tās 5 sekundes Nē, aizgāja. Tā nebūs. Un tāpēc mēs ar Māri arī skaitam sekundes, lai es varu saprast, cik ātri man viss ir jāizdara. Nu tad tā mašīna rūc un bļauj un rēc, un tad, kad ir zaļais, tad jādod tā gāze. Bet tad ir iepriekš jāierēķina tā, lai tas zaļais signāls startā iedegtos tajā tavā 5 sekundes lodziņā. Jā. Un ja mēs pat vēl gribam būt precīzāki, lai viņa nespolētu, tad varbūt kaut kādas 2 sekundes man jāatstāja robeža, lai tā launch control strādātu arī jau no starta braucot, lai tie apgriezieni tiktu ierobežot. Nu, tas ir kaut kas jauns, nedaudz kosmoss man, bet tāpēc mēs esam te treniņos. Klau, nu tad, bet stūrmanis tad tev palīdz arī ar šo procedūru tikt galā? Nu, tagad testos jā, jo mums nav luksofora. Apēc tam jau rallijā, nu tur jau viss atkarīgs no manis. Es pats redzēšu luksoforu un zināšu, cik man daudz tās pogas jāspēja. Klau, bet tai mašīnai vispār tās elektronikas diezgan daudz ir, ne? Nav tā, ka pakaļ piedziņa, atpakaļ pie saknēm un gāžam, cik iet. Ne, elektronika pat ir ļoti daudz un arī šodien testos. Redz komanda vai viņi tur Itālijā, Francijā visi brauc tikai pa asfaltu. Un Grand segumē viņiem ir bijusi kaut kāda pieredze, bet šitās, man liekas, viņiem būs tāds liels pārbaudījums. Sākumā mums bija jau problēmas ar pārslēgiem, arī kur ir elektronika vai kaut kā. Iekšā? Nu, nezinu, nē, es vēl nebiju ticis līdz ātrumpos, un tā viņu kļuva varbūt. Un tad mums sabeidzās kaut kāds ātruma sensors. Un tad arī tur viss sāka raustīties, neiet un tā kā... Kaut tās mašīnas, cik es saprotu, var vienkārši noīrēt. Kam tu ieteiktu pamēģināt ar šitādu braukt? Labs jautājums. Tiem, kas ir izsmēluši savus spējas ar žiguli, vai tiem, kas grib gatavoties kaut kam nopietnākam? Man liekas, ja ir iespēja, tad vajadzētu pamēģināt jebkuram. Gan kurš brauc ar žiguli, gan kurš brauc ar evolūciju, gan ar R5 automašīnu, jo tas ir pavisam kaut kas jauns, cits, jauna pieredze, jaunas emocijas. Un kas mani pārsteidza, ir no starta mums ātrumposmā taisnītēm, tādi lēzeni līkumi ar pilnu gāzi, un tad ir tādi, nu, 300 metri taisni. Es braucu, es apskatos tajā monitorā 189 km/h. Un es zinu, ka R5 mašīna tik ātri neiet, un arī evolūcija, man liekas, tik ātri neiet. Un es tā, ok, labi, kad jāsāk bremzēt.
Tā kā, viņa ir nu, vieglāka par R5 un evolūciju. Viņa ir vieglāka. Viņa izstājās ātrāk. Viņa arī apstājās ātrāk. Un, protams, nu, tā jauda uz vienu sasriteņiem, tas ir kaut kas. Un tas zaļais slēdzis otrā pusē, ko tu ar to dari? Tas ir traction controls, pretizslīdēšanas sistēma. Paga, paga, tad viņš nemaz nespūlēs, viņš tev palīdzēs braukt? Nē, redzi, pie būs sausi grunts, tad mēs liekam uz vienu no mazākajām pozīcijām, lai viņš to motoru nu, tā kā nekato, neatslēdz un atļauj mums spolēt un visu darīt. Bet tad, piemēram, kad ir nu, ļoti slidens dubļi, vēl kaut kas, tad mēs gan mēģinām sevi nedaudz apmanīt, liekam lielāku, lai ir vieglāk braukt.